Re, viss ēters ir te! Rēzeknes iedzīvotājiem par apkuri maksā 115 eiro par megavatstundu. Tas ir aptuveni 3 reizes vairāk nekā pirms gada. Kaut arī pašvaldībā norāda, ka neizjūt iedzīvotāju nespēju nomaksāt rēķinus. Sociālajā dienestā tomēr ievērojami palielinājusies saņemto iesniegumu skaits maznodrošinātā statusa piešķiršanai. Rēzeknietē Aļona par siltumu šajā apkura sezonā maksā 173 eiro, lai arī šī ziema nav tā augstākā. Pērn viņa maksāja 3 reizes mazāku summu – 63 eiro. Cik jums ir liela tā platība, par kuru jūs maksājat? Mums ir gan ap 40-35 laikam kaut kā tā. Piemēram, mēs strādājam ar vīru kopā, jā, mums vēl kaut kā jāsenāk apmaksāt, mums vēl divi bērni, bet es nezinu, kā veciem cilvēkiem, kuriem ir pensija un tālāk, es nezinu, kā viņam to apmaksāt. Viena es nespētu to, jo labi apmaksāšu dzīvokli, uz ko tālāk dzīvot. Asas diskusijas par pieaugušajiem siltuma rēķiniem ir arī sociālajos tīklos. Dažiem iedzīvotājiem Rēzeknē tas sasniedzis pat 300 eiro, neraugoties uz valsts atbalsta kompensāciju. 73 kvadrātmetri, rēķins 332 eiro bez karstā ūdens un mājās 15-17 grādi. Mums 70 kvadrātmetri, summa 306 eiro. Lielās rēķinu summas rada pārslodzi sociālajos dienestos. Piemēram, Rēzeknē šajā apkura sezonā iesniegumu skaits saņemt maznodrošinātās ģimenes status un kompensāciju par dzīvokli, salīdzinot ar pagājušo gadu, ir palielinājies 10 reizes. Jā, bija pagājušā gadā kaut kur 49 mēnesī iesniegumu, tad tagad ir poroka vairāk kā 500 iesniegumu mēnesī. Mēs veramies, ja kurā gadījumā arī īnokumus uzkrojumus. Ja īnokumi mēnesī iz vīna ir kaut kur līdz 370 eiro, es varu pilnīgi saņemt atbalstu. Tas nozīmē visu riekinu apmaksoju, kas par siltumu, energiju. Bet, ja jām ir kaut kādi īnokumi lieloki un uzkrojumi, protams, tad arī pēc formulas var būt, ka minimāls tikai atbalsts saīt. Ņemot vērā situāciju, Rēzeknē paredzēts pacelt ienākumu līmeni maznodrošinātā statusa saņemšanai. Ja es tagad biju ir Rēzeknī 381, mēs gribam iz kaut kur 436 eiro. Tas nozīmē, ka būs uz mūsu atbalsts elektroenerģijai un citiem pakalpojumiem. Sižeta tapšanas laikā Rēzeknes siltumtīkli un Rēzeknes valsts pilsētas pašvaldība interviju atteica, bet rakstiskā atbildē norādīja, ka līdz janvāra vidum fizisko personu parāds Rēzeknes siltumtīkliem ir vairāk nekā 450 tūkstoši eiro, juridiskām nedaudz vairāk nekā 50 tūkstoši. Iedzīvotājiem esot iespēja noslēgt vienošanos par rēķinu atmaksas grafiku, ja šobrīd tādas rocības nav. Tāpat Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijai izskatīšanai iesniegts jauns tarifa samazinājums, jo darbu Rēzeknē sākusi jaunus būvētā katlu māja. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.